Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 34. psalmā no 10. līdz 15. pantam. Bīstieties Kunga, viņa svētītie, ne nieka tiem netrūks, kas viņa bīstas. Lauvām trūkst un tie cieš badu, kas meklē Kungu, tam netrūks laba. Nāciet, dēli, un klausieties mani, mācīšu jūs bīties Kunga. Kurš alkst dzīves un grib pieredzēt labas dienas? Sargi savu mēli no ļauna un savas lūpas no viltus runām. Vairies ļauna un dari labu, alksti miera un dzenies pēc tā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Es esmu tas Kungs tavs Dievs, tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Kas tas ir? Atbilde. Mums būs Dievu pār visām lietām bīties, mīlēt un uz viņu paļauties. Tā Mārtiņš Luters savā mazajā katehismā skaidroja pirmo bauslu. Patiesībā katra baušļa skaidrojumu viņš iesāk ar vārdiem mums būs Dievu bīties un mīlēt. No kāda baidīties un šo cilvēku vienlaikus mīlēt, patiesībā ir ļoti pretrunīgas un destruktīvas izjūtas. Tā visbiežāk notiek bērnu un vecāku savstarpējās attiecībās, bērnam augot vardarbīgā ģimenē. No vienas puses, agresijas un vardarbības pakāpe ir tik pietiekama augsta, ka normāls cilvēks no tādas vidas censtos izvairīties. Taču mazajam cilvēkbērnam šāda iespēja nav. Viņš nav vēl pietiekami izaudzis un nobriedis, lai varētu izdzīvot bez vecāku atbalstu un rūpēm. Un rezultātā bērnā ieslēdzas izdzīvošanas mehānisms, kas neļauj viņam līdz galam apzināties to ļaunumu, kas viņam tiek nodarīts. Taču, protams, tūlītējās ķermeniskās un emocionālās reakcijas jau nepazūd. Bailes, frustrācija, dusmas, skumjas, bet tajā pašā laikā ilgas, mīlestība, vēlme būt kopā ar saviem vecākiem, jo tie ir tuvākie cilvēki, kuriem būtu par mazo bērnu jārūpējis. Lieki piebilst, ka šāda konfliktējoša pieredze, bailes un pieķeršanās atstāja neizdzēšamu iespaidu uz visu atlikušo dzīvi. Pieaudzis šāds cilvēks ar ļoti lielu varbūtību nonāks līdzatkarīgās attiecībās un veidos savu tikpat disfunkcionālu un vardarbīgu ģimeni. Bērnībā piedzīvotā pieredze kļūs par filtru, caur kuru cilvēks vērtēs sevi, līdzcilvēkus, notikumus un pašu Dievu. Jo no mazām dienām viņš ir iemācījies bīties un mīlēt vienlaicīgi. Starp citu, Lutera pētnieki jau sen ir atklājuši, ka viņa tēvs esot bijis visnotaļ agresīvs un vardarbīgs cilvēks. Varbūt tādēļ Luteram tāds pretrunīgs skatījums uz dzīvi un pretrunīgs Dieva vērtējums. Taču taisnības labad jāsaka, ka vaina nav Luterā vien. Viņš bija tajā pašā laikā pietiekami godprātīgs Bībeles pētnieks un skaidrotājs.
Un Bībele daudz runā par bailēm un baidīšanos. Ļoti daudz. Te gan jāatzīst, ka attiecīgais vārds baidīties, bīties, ir lietots diezgan plašā amplitūdā, sākot patiešām no tādām fiziskām izbailēm un beidzot ar tādu godpilnu, godbijības pilnu attieksmi. Nu, piemēram, kad Jēkabs pēc daudziem, pēc ilgiem gadiem atgriežas mājās, kurās bija palicis viņa brālis Ēzavs, kuram Jēkabs, varbūt atceramies, bija izkrāpis tēva svētību un pirmdzimtību, tad, lūk, Jēkaba kalpi viņu brīdināja, teikdami, Ēzavs nāk tev pretī un 400 vīru kopā ar viņu. Un mēs lasām, Jēkabs ļoti izbijās. Mēs varam tikai iedomāties tās nāves bailes, kas pārņem Jēkabu iedomājoties par sava brāļa dusmām un vēlēšanos atriepties par reiz piedzīvoto pārdarījumu. Tajā pašā laikā tieši šis pats vārds bīties, baidīties, tiek lietots attiecībā uz izrēliešu attieksmi pret Dieva templi, pret svētnīcu. Dievs sacīja Mozum, manus sabatus turiet un manu svētvietu bijājiet. Es esmu kungs. Un mēs loģiski saprotam, ka Dievs droši vien neaicina baidīties, izjust fiziskas bailes no viņa tempļa vai svētnīcas. Tad tā būtu vienkārši tukša. Tā vienkārši stāvētu tukša, jo cilvēki savas dzīvības un veselības apdraudējuma dēļ baidītos tur iet iekšā. Uz ko tad īsti aicina 34. psalms? Bīstieties kunga, šeit sacīts. Vai tiešām psalma autors aicina baidīties no Dieva, gluži kā Jēkabs baidījās no sava brāļa Ēzava par savu dzīvību? Ik viens, kuram dzīvē ir iznācis baidīties, par kaut ko patiešām baidīties, baiļoties, zina, ka bailes vai nu liek bēgt, vai arī vienkārši paralizē, sastindzina cilvēku. Bailēs ir mokas. Tur apustulim Jānim ir pilnīga taisnība. Tā viņš raksta pirmajā vēstulē, 4. Nodaļā. Bailēs ir mokas. Dzīve bailēs līdzinās mokām. Diezin vai Dievs gribētu redzēt cilvēkus nepārtraukti mokāmies. Tieši otrādi. Caur Kristus dzīvi, nāvi un augšām celšanos mēs esam aicināti ieraudzīt, ka Dieva nolūks ir gluži pretējs. Atbrīvot cilvēkus no mokām. Atbrīvot cilvēkus no nepārtrauktās baidīšanās. Jānis un pārējie mācekļi bija atklājuši, ka mīlestībā nav baiļu, jo pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Bailēs ir mokas, un bailīgais nav pilnīgs mīlestībā. Mēs mīlam, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējis. Tātad runa nav visticamāk par bailēm. Drīzāk par to otru, godbijību, respektu, cieņu. Lai labāk paskaidrotu, par kāda veida attieksmi, manuprāt, šajā psalmā ir runa, kāda veida attieksmi psalma autors gribētu redzēt cilvēkos iepratim Dievam. Aizdomāsimies uz mirkli par zemes gravitāciju.
Zemes gravitācija. Tā vienmēr ir klātesoša. Tā ietekmē absolūti visus fizikālos procesus uz Zemes. Tā ir ārkārtīgi spēcīga. Tās ignorēšana, kā mēs zinām, var beigties ar traģiskām sekām. Par Zemes gravitāciju mums kādā brīdī sāk mācīt skolā. Es gan vairs neatceros, kurā klasē. Taču reāli mēs ar to iepazīstamies un to iemācāmies respektēt jau kopš agras bērnības, kad sākām staigāt un skraidelēt. Jo tieši tad neskaitāmas reizes krītot un ceļoties, paklūpot un ceļoties, nereti kaut ko sasitot, nobrāžot vai pat salaužot, mēs intuitīvi atcerēsimies uz visu atlikušo mūžu. Ar šo realitātes aspektu un izpausmi jābūt piesardzīgiem. Cik neticami daudz traģisku brīžu piedzīvo cilvēki gravitācijas dēļ. Bet tajā pašā laikā, tieši pateicoties konstantai un nepārtrauktai gravitācijai, mēs eksistējam, mēs varam darīt savas ikdienas lietas un daudzām norisēm diezgan viegli prognozēt rezultātu. Bez šī fundamentālā spēka iedarbības dzīve nebūtu iedomājama arī ar visām tās skaistajām, patīkamajām izpausmēm. Neko daudz nevajag. Respektēt, izturēties pret gravitāciju ar zinām godbijību un apdomīgumu. Neko jau vairāk. Un tad varam būt puslīdz droši, ka kaut kādā ziņā mūsu dzīve sekmēsies. Nu, vismaz nesagādās liekus kreņķus. Manuprāt, psalma autors runā kaut kur par nedaudz līdzīgu attieksmi. Bīstieties kunga, viņa svētītie. Nenieka tiem netrūks, kas viņa bīstas. Lauvām trūkst un tie cieš badu. Kas meklē kungu, tam netrūkst laba. Ar lauvām šeit domāti jaunie lauvas, tie, kuri pagaidām neno viena nebaidās, nevienam negriež ceļu, izsalkumā gatavi uzbrukt jebkuram, tādi jaunuļi. Nu, psalma autors saka, ir arī tādi cilvēki. Jūra līdz ceļiem, nevienam negriež ceļu, nevienu nerespektē, agresīvi, domā, ka pasauli pieder viņiem. Taču agri vai vēlu pat lauvas ir spiest iemācīties respektēt citus dzīvniekus. Īpaši pēc kāda krietna spēriena, belziena vai dūriena, pat lauvas iemācās respektēt. Un tā arī cilvēkam. Agri vai vēlu nāks pierauties savās ambīcijās, nāks piebremzēt ar savu bravūru, un visticamāk tas ir kāds smagāks kritiens, pēc kura cilvēks vismaz uz mirkli aizdomājas, ka patiesībā jau neko nezina par to lielo spēku, kas caurauž un ietekmē visu dzīvi. Ne jau, ka no tā spēka būtu jābaidās, nu tā, ka paralizēts un bail no mājas iziet ārā. Nē, tikai mazliet jāaizdomājas, tikai mazliet vairāk respekta un apdoma. Un tas ļoti lielā mērā var atvieglot dzīvi. Lūk, par tādu, manuprāt, attieksmi runā 34. Psalms. Un tajā pašā laikā man liekas, ka mēs Bībelē izteiktos šos brīdinājumus un apsolījumus
dažkārt mēdzam uztvert pārāk burtiski un vienkāršoti. Nu šeit bīstieties kunga viņa svētītie, nenieka tiem netrūks, kas viņa bīstas, iedrošina psalma autors. Ja vien es iemācītos ar godbību attiekties pret Dievu, man dzīvē nekā netrūktu, tiešām nekā. Un pirmais, uz ko ļoti daudz cilvēki pavelkās un uzreiz iecentrējas, ir viņu iekšējais vēlmju saraksts. Un tās nav tikai trīs vēlēšanās. Tur ir ļoti garš šis saraksts. Tā, es gribu to un arī šito, un tad man vajadzētu arī to un arī šito, un tas viss man būs, ja vien es iemācīšos ar godbību attiekties pret Dievu. Taču ātrumā un tajā uztraukumā mēs palaižam garām svarīgu lietu. Noteiktas attiecības ar Dievu, uz kādām mēs tiekam mudināti, tas respekts, cieņa, bijība, tās noteiktās attiecības ietver sevī noteiktas pārmaiņas mūsu domāšanā, mūsu vērtībās, mūsu izpratnē par lietu kārtību. Ja mēs patiešām būsim piedzīvojuši šo iekšējo pārmaiņu, tad arī mūsu sākotnējie vēlmi un fantāziju saraksti, mūsu ambīciju un pretenziju līmeņi, arī tie piedzīvos nopietnas izmaiņas. Un mēs sapratīsim, ka pirmkārt, pasauli negriežas ap mums tikai. Pasauli, diemžēl, nesadodas rokās, lai apmierinātu mūsu vēlmes un vajadzības. Nevienmēr notiek tā, kā mēs to gribētu vai esam iedomājušies. Un otrkārt, mēs sapratīsim, ka Dievs nav tāds absolūts tirāns un kontrolētājs, kurš voluntāri, atkarībā no garastāvokļa, pārbīda katru ātomu, molekulu, cilvēkus, likteņus, valstis, tautas. Jā, Dievs ir radījis šo pasauli, tajā valda noteikti spēki, likuma sakarības. Jā, šai pasaulē ir mērķis, kurai pretī Dievs to aicina un virza. Taču ceļš, trajektorija, kā esamība tam virzās pretī, ir ļoti sarežģīts un cilvēkam līdz galam neizprotams. Un ir skaidrs, ka Dieva radītajā pasaulē ir jārēķinās ar brīvību, nejaušībām, dažādām novirzēm, jo to līdzdalībnieku, pie šīs pasaules veidošanas un ietekmēšanas ir ārkārtīgi daudz. Mēs katrs esam no šiem līdzdalībniekiem un pasaules gaitas ietekmētājiem. Kurš augst dzīves un grib pieredzēt labas dienas? Kurš? Kurš gan to negribētu? Šķiet, psalma autoram ir recepte. Sargi savu mēlu no ļauna un savas lūpas no viltus runām, vairies no ļauna un dari labu, alksti miera un dzenies pēc tā. Vai nav ideāli? Beidzot, mums ir zināms, kā varam sev nodrošināt labas dienas. Sargi savu mēlu no ļauna, savas lūpas no viltus runām, vairies no ļauna un dari labu,
alksti mieru un dzenies pēc tā. Viss. Ej un dari. Provokatīvi teiktu Jēzus. Provokatīvi tāpēc, ka, man liekas, Jēzus labi zina, ka šāds padoms, pat ja arī īstenots, nenesīs iedomāto rezultātu. Varbūt kādreiz būsit kaut kur pamanījuši vai dzirdējuši vai redzējuši, ka līdzīgus padomus nereti dod dažāda veida sludinātāji, dziedinātāji. Viņi apsola brīnumu, taču tam līdzi vienmēr sniedz arī zinām brīdinājumu. Ja tu darīsi to vai nedarīsi šo, dziedināšana nenotiks. Un parasti brīdinājums ir tāda rakstura, ka jau no paša sākuma ir skaidrs, ka cilvēks parastais patiesībā nav spējīgs atbilstošo norādījumu īstenot. Bet mēs tik ļoti vēlamies piedzīvot brīnumu, ka esam gatavi uz brīdi aizmirst, esam gatavi uz brīdi ignorēt savu grēcīgo dabu, savus cilvēciskos ierobežojumus, savu vājumu. Un mums liekas, jā, vajag tikai to darīt, un brīnums būs. Tā arī šeit nav iespējams visā pilnībā izvairīties no ļaunām un viltīgām runām, nav iespējams visā pilnībā izvairīties no ļaunas rīcības, nav iespējams darīt tikai un vienīgi labu, vienmēr ilgoties pēc miera un nepārtraukt pēc tā dzīties. Mēs vienkārši tādi neesam. Tas nozīmē, dzīvei neder melnbalta domāšana. Dzīvei neder visu vai neko vēlmes un attiecīgi padome. Labākais un godīgākais, ko mēs varam sacīt, jo vairāk tu savu mēli sargās no ļauna un savas lūpas no viltus runām, jo vairāk tu vairīsies no ļauna un darīs labu, jo lielāka iespējamība, ka tavā dzīvē būs vairāk labu dienu. Jo es neesmu šajā pasaulē viens. Pat ja es runātu un darītu tikai labo, ir jārēķinās, ka var nākties sastapties ar daudziem citiem cilvēkiem, kuri nodara sāpes, kuri rada problēmas apkārtējiem. Tas nozīmē, draugi, ka Dieva apsolījumi un padomi, kurus mēs lasām Bībelē, nav mums doti manipulēšanai ar realitāti. Tie nav tādas brīnumu nūjiņas, ar kuru palīdzību manipulēt ar realitāti. Tie daudzie Dieva apsolījumi un padomi ir domāti iedrošināšanai censties, mēģināt dzīvot labāk nekā līdz šim. Jo labāka dzīve ir tā vērta, lai tiektos tai pretī. Taču to nevajadzētu darīt egoistiski un pārgalvīgi. Tad visdrīzāk tas neizdosies. Tiekties pretī labākai dzīvei, mēs esam aicināti un mudināti ar lielāku cieņu un respektu. Ar bijību. Pret sevi, līdz cilvēkiem
dzīvi un Dievu. Un tad iespējamība labāku dzīvi sasniegt patiešām būs lielāka. Āmen.